Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 4. Nodaļā. Jēzus gara spēkā devās atpakaļ uz Galileju, un valodas par viņu izplatījās pa visu apgabalu. Un viņš mācīja turienes sinagogās, un visi viņu slavēja. Viņš nāca uz Nācareti, kur bija uzaudzis, un sabatā viņš pēc sava ieraduma iegāja sinagogā. Un viņš piecēlās, lai lasītu. Viņam pasniedza pravieša Jesejas grāmatu. Rulli atritinājis, viņš atrada vietu, kur bija rakstīts. Kunga gars ir pār mani, jo viņš ir svaidījis mani pasludināt prieka vēsti nabagiem. Viņš ir sūtījis mani dziedināt sirdī satriektos un pasludināt atbrīvošanu gūstekņiem un akliem acu gaismu, salaustos darīt brīvus un pasludināt kunga žēlastības gadu. Rulli satinis, viņš to atdeva kalpotājam un apsēdās. Un visu acis sinagogā pievērsās viņam. Viņš sāk uz tiem runāt. Šodien ir piepildījies šis raksts, ko jūs dzirdējāt. Un visi piebalsoja un brīnījās par žēlastības vārdiem, kas nāca no viņa mutes. Un viņi taujāja, vai šis nav Jāzepa dēls? Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā Tavā namā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Nereizi vien savas dzīves laikā Jēzum bija jāpiedzīvo pret sevi vērsta nepatika savas izcelsmes dēļ. Kad viņš, piemēram, apcietināts stāvēja Romas pārvaldnieka Pilāta priekšā, atceramies, tas viņam jautāja, vai tu esi jūdu ķēniņš? Jēzus atbildēja, vai tu saki pats no sevis, vai to tev par mani sacījuši citi? Pilāts viņam teica, vai tad es esmu jūds? Tava tauta un virspriesteri man tevi ir nodevuši. Ko tu esi izdarījis? Varēja just Pilāta neizpratni un nepatiku pret jūdiem. Viņš bija ielikts pārvaldīt un nodrošināt kārtību impērijas okupētā teritorijā, kuru apdzīvoja viena nelīdz galam saprotama tauta ar dīvainiem reliģiskiem un tādiem nacionalistiskiem uzskatiem, kuros viņš pat nemēģināja iedziļināties. Toreiz nakts vidū uzcelts no miega, viņš droši vien domāja, kāpēc iespējas ātrāk no šitiem visiem trakajiem tikt vaļā. Savas aktīvās darbošanās sākumā, kad Jēzus pamazām ap sevi pulcināja sekotājus un dombiedrus, kādu dienu, mēs lasām, viņš atrada Filipu un tam sacīja, seko man. Bet Filips atrada Nātanaēlu un viņam sacīja, mēs esam atraduši to, par kuru Mozus rakstījis bauslībā un par kuru rakstījuši arī pravieši, Jēzu, Jāzepa dēlu no Nācaretes. Bet Nātanaēls viņam jautāja, vai no Nācaretes var būt kas labs? Mēs zinām pašu jūdu acīs Galilejas novads, kur centrā atradās Nācarete, šķiet netika īpaši augstu vērtēts. Galvenokārt pagānu ietekmes dēļ. Pagāni vēsturisku apstākļu rezultātā tajā reģionā jau gadu simtiem ilgi dzīvoja līdzās jūdiem. Nu, ko labu un vērtīgu pārējiem jūdiem var pastāstīt viens galilietis? Jautājums, vai viņš pats vispār atšķir labu no ļauna, pareizu mācību no
maldiem. Un kad nu Jēzus vienu dienu dzimtās Nācaretes sinagogā nolasīja pravieša Jesejas pravietojumu par Mesiju un faktiski pasludināja, ka mesiāniskais laiks beidzot ir pienācis, un viņš pats ir Dieva izredzētais, iestājās vienkārši apjukums. No vienas puses, brīdī, kad Jēzus lasīja pravietojumus par to, kā tiks pasludināta prieka vēsts un atbrīvošana un kunga žēlistības gads, visi bija gatavi piebalsot. Bet tajā pašā laikā par viņu ilgām un gaidām lielāks tomēr izrādījās viņu izbrīns. Vai šis nav Jāzepa dēls, kurš to visu mums stāsta? Kāpēc mums tas jāklausās no viņa? Romiešu acīs Jēzus bija tikai jūds, jūdu acīs viņš bija tikai galilietis no Nācaretes, pašu nāceriešu acīs viņš bija tikai vietējā galdnieka Jāzepa dēls. Un tā šķiet bija un aizvien ir mūsu visu viena no lielākajām problēmām. Mēs domājam, ka zinām, kur Dievam novilkt robežas, kuras viņam nebūs pārkāpt. Mums liekas, ka mēs to zinām. Lūk, novilksim šeit viņam robežu, tālāk viņš nedrīkst iet. Kad Jēzus sacīja, ka kunga gars ir pār viņu un ka viņš ir saņēmis Dieva aicinājumu dāvāt cilvēkiem brīvību, žēlastību un svētību, uzreiz atradās ļaudis, kuriem bija pilnīgi skaidrs, ka lai nu kurš, bet kaut kāds tur Jāzepa dēls, tas nu noteikti nevar būt. Saproti, Dieva darbībai un svētībai ir pilnīgi cits vēriens, tur ir pilnīgi citi mērogi. Lai Dievs tev dāvātu savu garu, lai Dievs caur tevi varētu darīt īpašas lietas, tev pašam ir jābūt īpašam, nu ne jau galdnieka dēlam, vai tev prāts. Saproti, ir cilvēki, kuri ir cienīgi, un ir cilvēki, kuri tādi nav. Ir cilvēki, kuri ir pelnījuši, ka Dievs ar un caur viņiem darbojas, un ir cilvēki, kuri to nav pelnījuši. Lūk, šāda domāšanas loģika. Šo domāšanas loģiku Jēzus konfrontēja un izaicināja ar piemēriem no pašu jūdu dzīves. Burtiski pāris pantus tālāk Jēzus viņiem atgādina, ka bija reiz Dieva izredzētajai tautai ārkārtīgi grūti laiki. Daudz atraitņu bija Izrēlā Ēlijas dienās. Kad debesis tika aizslēgtas 3 gadus un 6 mēnešus, tā ka liels bats nāca pār visu zemi. Toreiz Ēlija tika sūtīts ne pie vienas citas, kā vien pie atraitnes Sareptā, Sidonijā. Un daudz spitālīgo bija Izrēlā pravieša Ēlīša laikā, bet neviens no tiem netika šķīstīts, kā vien sīrietis, Nāmāns. To dzirdēdami visi sinagogā kļuva dusmu pilni. Par ko viņi dusmojās? Nu par to, ka Jēzus uzdrošinājās apšaubīt tautiešu priekšstatus par savu pārākumu un īpašo labvēlību Dieva acīs. Ka Jēzus norādīja, cik aplama, cik nepamatota ir līdz cilvēku iedalīšana dažādās kategorijās. Ikdienas dievbības līmenī visiem bija zināms un skaidrs, ka kļūt par atraitni vai saslimt ar spitālību, nu tas noteikti ir dievu sots par kādu smagu grēku un pārkāpumu. Par to, ka tā notika ar pagāniem, nu tur nebija vispār nekādu šaubu, nekādu izbrīnu. Tur drīzāk bija jābrīnās par pretējo,
Kā vispār šie ļaunie, neticīgie, Dievam netīkamie cilvēki, kā viņi vispār staigā pa zemes virsu? Taču, kad likstas, nelaimes un slimības skāra savas tautas pārstāvis, skaidrs bija viens. Pirmkārt ir vajadzīga grēku nožēla un atgriešanās, jo notiekošais visticamāk ir kāda grēcīga nodarījuma sekas. Loģikai šīs domāšanas ir vienkārša, jo sliktāk tev klājas, jo acīmredzot sliktāks cilvēks tu esi, attiecīgi Dievam netīkamāks un attiecīgi arī pārējiem nepieņemamāks. Un tādējādi katram sabiedrības loceklim ir ierādīta sava pārredzama un paredzama vieta. Tur viss ir pilnīgi skaidrs. Tad lūk, pravieša Ēlijas palīdzība feniķiešu atraitnēji un pravieša Ēlīšas palīdzība sīriešu spitālīgajam nekādi neiekļāvās ierastajā domāšanas loģikā un vērtību izpratnē. Nekādi. Mūsdienīgi runājot, Jēzus nodarbojās ar tādu kā sava laika ideoloģiju dekonstrukciju. Viņš lieto viņu pašu stāstus, norādot uz pretrunām un nesaskaņām tajās. Viņš izgaismo šīs ideoloģiskās konstrukcijas no iekšpuses. Un par to arī izpelnījās apkārtējo dusmas un nosodījumu. Jo mums jau gribētos domāt, ka viss ir tik vienkārši. Mēs esam labie, pareizie, cienīgie, tādēļ Dievs ir mūsu pusē. Viņi ir sliktie, nepareizie, necienīgie, tādēļ Dievs nav ar viņiem. Galu galā šādi strukturēta pasauli ir daudz vieglāk saprast. Tādā ir daudz vieglāk orientēties. Te esam mēs, labie, tur ir viņi sliktie. Taču nav viss tik vienkārši. Kaut kādu iemeslu dēļ Dievs ir radījis tik ļoti daudzveidīgu pasauli. Tik ļoti daudzveidīgu un lēmis mums tādā dzīvot. Kur katrai dzīvai un nedzīvai radībai ir sava vieta, sava nozīme un pat savs vārds. Atceramies, kā vēstī radīšanas stāsts, kungs Dievs veidoja no zemes visādus lauka zvērus un visādus debes putnus un deva tos cilvēkam, lai redzētu, kā viņš tos nosauks. Kā cilvēks nosauca dzīvas būtnes, tāds bija to vārds. Un cilvēks deva vārdus visiem lopiem un debes putniem un visiem lauku zvēriem. Tur jau nebija tā, ka cilvēks teica, šito nosaukšu pa dzīvo, to pa nedzīvo. Tas ir labi, tas ir slikti. Vai arī, nu labi, šitie būs putni, šitie būs dzīvnieki. Tie būs labie, tie būs sliktie. Skaidrs, ērtības un pārskatāmības labad mēs mēdzam dalīt pasauli noteiktos līmeņos, kategorijās, lai vieglāk aprakstīt, lai zinātu, par ko mēs īsti runājam un spriežam. Taču mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem un aizdomu pilniem, ja kāds šiem dalījumiem mēģina piešķirt noteiktu vērtību. Un turklāt vēl mēģina to sasaistīt ar Dieva labvēlību vai nelabvēlību, ar Dieva svētību vai lāstu. Tajā dienā Nācaretes sinagogā Jēzus gribēja pastāstīt savējiem, ka ir sajūts Dieva aicinājumu ienest šajā pasaulē vairāk prieka, dziedinājuma, brīvības. Vairāk žēlistības. Viņš gribēja pastāstīt, ka tieši tāds ir arī paša Dieva gars.
Tāda ir viņa būtība. Jēzus to bija sajutis un piedzīvojis. Un viņš bija pārliecināts, ka, lai tas notiktu, nav jāgaida uz kādu sazin tālu nākotni. Nē, atliek to darīt, atliek to praktizēt, atliek to piedāvāt, un to uzreiz varēs sajust un piedzīvot. Jau tajā pašā mirklī. Nav jāgaida kāds īpašais, īstais brīdis, lai sniegtu līdz cilvēkiem mīlestību. Labākais laiks priekam, dziedinājumam, brīvībai, žēlastībai ir jebkurš brīdis, kad tas tiek īstenots. Kādēļ, lai tas nevarētu notikt tieši šodien? Kādēļ, lai tas nevarētu notikt caur katru no mums? Bet pag, vai tad tas nav mācītāju, priesteru, praviešu uzdevums? Nu, mēs jau tādi Jāzapa dēli vien esam. Tā tomēr ir tāda īpašāku cilvēku nodarbe. Tāda tā domāšana. Un, kas zina, varbūt tieši šīs kritikas dēļ, Jēzus, kā mēs zinām, konsekventi sevi dēvēja par cilvēka dēlu. Tādējādi gribēdams uzsvērt, ka ir tieši tāds pats kā visi pārējie. Un ka visi pārējie ir tieši tādi paši kā viņš. Dieva gara piepildīti, Dieva aicināti sniegt viens otram prieku, dziedinājumu, brīvību un žēlstību. Man liekas, šis Jēzus dzīves fragments, šī epizode, atklāja tādas divas fundamentāli atšķirīgas pieejas Dieva svētībai. Vienai daļai cilvēku liekas, ka ar Dieva svētību ir jārīkojas ļoti uzmanīgi. Tāpēc iespējas ir jāierobežo. Ir stingri jākontrolē, kurš to sniedz, un kam tā tiek dāvāt? Ļoti uzmanīgi ar Dieva svētību. Es pieņemu, ka iemesli šādai attieksmē var būt dažādi. Piemēram, tā varētu izpausties bažas, ka svētību dalot nekontrolēti un pa brīvu var mazināties tās vērtība. Ka cilvēkiem būs sajūta, ka tas ir kaut kas lēts, ja jau to dod pa brīvu un visiem. Un vien brīdi tā vairs nevienam nebūs vajadzīga. Taču, diemžēl, tā var arī izpausties tieksme pēc varas. Vēlme būt noteicējam pār šo milzīgo atbrīvojošo spēku, padarot to par personiskas varas un ietekmes instrumentu. Ir arī vēl trešā iespēja. Tiem, kuri cenšas Dievu svētību ierobežot, patiesībā nav ne jausmas, kas tas ir, par ko īsti ir runa. Nu, labāk tad izlikties, ka svētība ir liels dārgums, kuru mēs, te ziniet, neizsniedzam kuram katram. Tā ir viena pieeja. Ar Dievu svētību ļoti uzmanīgi, mazās devās. Bet Jēzus vienmēr ir pārstāvējis gluži pretēju nostāju. Svētības nekad nevar būt par daudz. Nekad. Jo kur tad ir tie cilvēki, kuru dzīvēs patiesa prieka, dziedinājuma, brīvības un žēlastības ir krietni par daudz? Tādu cilvēku nav. Jēzus pieeju labi raksturo viņa paša līdzību par sējēju. Dieva vārds, evaņģēlijs, labā vēsts ir jāsēj, cik daudz un kur vien iespējams. Sekas būs atkarīgas, protams, no augsnes, kādā šīs pasludinājums iekritīs. Jā, augsnes var būt dažādas.
pārkaltušas, pārpurvojušās, aizaugušas, visvisādas. Bet tas jau tad būs Dieva ziņā. Mainīt cilvēku sirdis un dzīves. Jo skaidrs ir viens, lai no zemes vispār kaut kas varētu izaugt, tur vispirms kaut kas ir jāiesēj. Un tādā ziņā ne tikai Jēzus, tādā ziņā ik viens no mums ir cilvēka dēls. Dieva aicināts, Dieva iedrošināts, sniegt viens otram prieku, dziedinājumu, brīvību un žēlastību. Jebkurā brīdī, vienmēr un visur. Āmen.